Apstiprinot nemainītus Jēkabpils rajona pašvaldības administrācijas piedāvātos budžeta grozījumus, salas peldbaseins netraucēti varētu turpināt darbu līdz pat tā pāriešanai Jēkabpils pilsētas pašvaldības pakļautībā šā gada 31. decembrim. Tā uzskata Jēkabpils rajona pašvaldības administrācijas izpilddirektors Antons Baranovskis. Mēs esam sagatavojuši pamatotus aprēķinus, tie visi ir pie finanšu grāmatvedības departamenta, tie ir kopsavilkums, no kurienes es jums patreiz šeit ziņoju visu. Un tāpēc mēs arī lūdzam Krustpils novada domi apstiprināt, nemainot redakciju. Uztraukumu par to, ka Krustpils novada domas deputāti varētu neakceptēt piedāvāto budžeta grozījumu variantu, radās pēc šīs pašvaldības vadītāja Kārļa Pabērza reakcijas pēdējā rajona padomes reorganizācijas plāna izpildes uzraudzības komisijas sēdē, kurā viņš neizteica nevienu komentāru par piedāvāto lēmumu projektu. Krustpils novada domas finanšu komitejas sēde paredzēta arī 28. augustā, plānots, ka uzreiz pēc tās arī notiks domes sēde, kurā deputāti vai no apstiprinās vai mainīs piedāvātos budžeta grozījumus. Jēkabpils rajona pašvaldības administrācijas izpilddirektors atzīst, ka līdz šim bijusi rajona padome daudz taupīja, tādēļ tagad var atļauties tomēr izdarīt iepriekš sen plānotos darbus. Visi nepieciešamie uzdevumi ir saskaņoti ar bijušās Jēkabpils rajona padomes iestāžu aģentūru un kapitāla sabiedrību vadītājiem. Sīkāk par to stāsta Antons Baranovskis. Biržu internetu pamatskolē mēs paredzam 5000 latu. Tur ir sekojuši problēma. Problēma ir tā, ka Selpils skolu likvidē. Tagad no līkumiem bērni arī ies uz biržiem. Ir problēmas ar pārvadājumiem skolēnu. Viņi ir nopirkuši autobusu par 19000 latu. Ir parādā viņi patreiz. Un autobusam ir aprīkojums vajadzīgs un ir pārāds saistības, kas maksīt arī procentus. Līdz ar to mēs esam ieplānojuši viņam 5000 latu, kas sēks viņam parādus, un viņam būs autobus, un viņi varēs normāli dzīvot. Un kaut kur 1000 apmēram latu nāk vēl no salas novada, no interešu izglītības biržu internetu pamatskolē. Tātad šie 1000-6000 aptuveni, kas nāk klāt, normāli ļauj skolai dzīvot praktiski līdz jaunam gadam un varbūt pat bišķi tālāk. Par Andužiem runājot, mēs pagaidām neko neplānojam tur klāt, jo tur ir patreiz ir valsts smuka nauda tiek ieliekta, notiek remonti, stipri remonti, notiek jumta remonti, jauns jumta segums tiek likts. Apkures sistēma pilnīgi mainīta ir visa. Man bišķi uztrauc tā, ka vēl nav virtuvē atremontē, tas ir barošanas bloks, bet celtnieki un direktors sola, ka līdz septembrim būs. Ja arī skola kavēsies remontē, tad internāts ir sagatavots, kas saka, telpas ir, kur var arī notikt mācības reize. Katlumā ir sagatavota, trases sagatavotas visas. Ceru, ka arī laika iekļausies celtnieki un skola būs atremontēta ļoti, ļoti labā stāvoklī. Ilgus gadus viņa nebija remontēta, bet tagad būs atremontēta, nu, teiksim, pēc Eiropas standartiem. Žilinska mūzikas skola, tur mēs plānojam kaut kur 20230 latus. 10000 tas ir tīri tikai pedagogu algas. Tas ir, lai nodrošinātu tieši tas programmas, kas patreiz ir akreditētas, lai skola varētu normāli strādāt. Un 10000 ir vajadzīgs skatla nomaiņa. Tur bija problēmas. To varēja izdarīt kaut kur gada sākumu, bet tā, ka mēs esam naudu taupījuši, nezinām, vai mēs varēsim to atļauties, bet patreiz mēs redzam, ka mēs varam to atļauties, un skola var nomainīt to katlu, un direktori grib to katlu izdarīt, kas saka, nomainīt, līdz ar to te vislielākā summa patreiz tiek paredzēta. Mākslas skola. Mākslas skola mēs plānojam kaut kur 12,7000 latu patreiz no rajona budžeta dotācijas. Atkal tie ir 10000, tie ir tīra pedagogu alga tikai. Un 3000 viņam ir parādi. Viņam ir diezgan parādos iekūvuši. Tad, lai sektos šos parādus, mēs ieplānojuši kopā, esam tos šos aptuveni 13000. Saņemot šo naudu skolā, ja ir normālais sliedas un normāli funkcionē vismaz līdz jaunam gadam. Sporta skola. Sporta skolā mēs plānojam 13,26000 latu dotāciju no rajona budžeta. Šeit ir 10000 ir tīra trenera alga, tikai treneri sportam. 3000 aptuveni ir administrācijas izdevumi.
Un šeit vēl pilsētas doma ir pieņemusi lēmumu, ka dot 6,7 tūkstošus no mērķa dotācijas interešu izglītībai. Tātad saņemot šitos tagad gandrīz 20 tūkstošus, sporta skola normāli funkcionē. Un ar tiem visiem samazinājumiem, kas jau iepriekš bija izdarīts, līdz jaunam gadam gandrīz ka var garantēt. Tā bērnu jauniešu centrs. Bērnu jauniešu centrs mēs plānojam kaut kur 13 tūkstoši latu, precīzi 13 tūkstoši un 4 lati. Redzēt, cik precīzi mums viss sareikindas, ja nav tā, bet nu, tā ir grāmatvežā reikindas, attiecas atkal uz tam pedagogu algam un administratīviem izdevumiem, kaut kur ap 3 tūkstošiem administratīvi izdevumi vajadzīgs un kaut kur 10 tūkstoši ja tikai to pedagogu algas. Tālāk mums ir Jēkabpils tālāk izglītības un informācijas tehnoloģiju centrs. Nu šeit ir problēmas viņam patreiz, viņi ir parādnieki, viņi pat arī mums parādnieki ir, jo maksā mums te komunālos maksājumus un parādi saistās ar to, ka ir patreiz stipri samazinājušies ieņēmumi viņam tieši no tiem projektiem, kuros viņi iesaistījušies ir, jo aģentūras valstī tiek likvidētas, projekti tiek apstādināti un nauda nenāk. Un šeit ir aprēkins, ka mēs viņam patreiz dodam 4,2 tūkstošus, lai varētu normāli funkcionēt līdz jaunām gadam, un pēc tam, lai Krustpils novads ar pilsētas domu veidu savu kopīgu iestādi. Tā, Bāreņu nams līkumi. Līkumos ir sekoša situācija. Sākumā bija paredzēts, ka būs valsts dotācija, mēs ieplanojam siltumbarasi nomainīt un arī katlu māju rekonstruēt. Jumtu vajadzīgs un arī nomainīt katlus. Bet tā, ka naudu noņēma, siltumtrasa atremontēta, jumts nav atremontēts un katli ar nav. Personīgi izbrauc uz vietas izskatījos, noteikti jāremontē ir jumts. Un viens katlis jau praktiski tulīt būs atremontēts, ap kuru sezonu var sākt. Bet otrs katlis ir jānomaina. Nu, sazinojuši esam ar komfortu. Tas ir uzņēmums, kas nodarbojas katlu ražošanu. Un aplēsuši, kādas apvēram cenas ir, kādi ir darbi. Un šeit, ņemot arī to, ka no remonta līdzekļiem saviem, kas viņam bija, viņi to jumtu varēs atremontēt, un mēs paredzam 10,4 tūkstošus tieši, lai viņi varētu nomainīt otru katlu. Līdz ar to divi katli būtu kārtībā, Bāreņnams līkumi varēs normāli strādāt visu gadu. No Jēkabpils pansionāts vēl rajona. Tur arī bišķiet problēmas ir ar apkuri, ar elektroniku un ar vienu katlu, kas te bieži ņikvējas. Un arī direktori lūdza pamatot uzrakstīja mums te iesniegumu un izskatot šo situāciju. Mēs arī izskatījām un ieplānojam 10,9 tūkstošus Jēkabpils rajona pansionātam. Dotāciju no valsts budžeta, lai viņi varētu šos darbus veikt un lai pansionāts varētu normāli funkcionēt. Un Krustpils novads, kad pārņems pēc jaunā gada, viņam nebūtu nekādu problēmu ar šo aģentūru. Nu, SIA sporta centrs, viņš ir kapitāls sabiedrības pieder gan rajona padomai, gan pilsētas domai. Nesen mums notika kopsapulce, kur piedalījies pilsētas domes priekšsēdētājs vietnieks Kraševskis un Neska kapitāla daļu abi turētāji. Un problēmas lielas ir tieši ar peldbaseinu. Problēmas vispār ļoti daudz, bet ar peldbaseinu īpašas problēmas ir. Viņi ir samazinājuši gan kadrus, gan jau nu, līdz minimam visi ir izdarījuši, bet ļoti tāda liela interese gan no iedzīvotāju puses, gan arī no salas novada puses piedalījies Irena Sprogi šai sanāksmē. Un iespējams, ka varēs arī situācija mainīties, ir tāda doma, ka tomēr to peldbaseinu nevajadzētu patreiz viņu tā uzreiz, jo arī ja iekonservē, tad vajadzīga nauda to visu izdarītu grūti. Doma ir tāda, ka tomēr peldbaseinu būtu jādarbojas. Un patreiz ir tāda situācija, ka vajadzētu viņu vismaz līdz jaunam gadam viņu, lai viņš darbojas, un te mēs esam tā vienojušies, ka rajona padomē nu, rajona pašvaldības precīzāk administrācija tagad ir ieplanojis 10 tūkstošu latu šīs grozījumus, un līdz ar to var tad garantēt, ka peldbaseins gadam beigam strādās, un tad pārņemot nākošu, ka būs viens īpašnieks pilsētas doma, kā viņa tur tiks galā, tad tālāk būs pilsētas domas problēma, bet nu, vismaz
uz bijušo rajona padomi, nevarēs teikt, ka viņa kaut ko ir nobremzējusi.